izvēlējušos Subaru modeli BRZ. Varbūt tā bija pilnīgi traka ideja, tāpēc, ka nebija braukusi ar to auto pilnīgi nekad. Un līdz trasē es mēroju tikai kādus 3 kilometrus un nesportiskā režīmā. Kvalifikācijā gāja diezgan draņķīgi. Un īstenībā bija pārsteigums tas, ka tā mašīna par cik ir automāts un nespēja izdarīt to, ko es varēju izdarīt ar manuālo kārbu, tad bija diezgan vīlusies, varētu teikt. Kvalifikācijā man gāja diezgan slikti no sākuma. Kaut kā bija baigi slikti pārslēgties sanāca un kaut kāds stress, nezinu kāpēc. Bet otrajā un trešajā braucienā jau bija diezgan labi un nobrauc, kā es gribēju nobraukt. Mērķis sasniegts. Labu reakcijas laiku dabūt, jo viņš ļoti svarīgs ir tajā īsajā distancē. Liela daļa no veiksmes ir tieši tajā reakcijā. Labi vienkārši nostartēt. Kvalifikācijā gāja labi, otrais brauciens bija labākais. Tiks sasniegts labākais laiks, kāds tagad ir bijis. Mēģis būtu tikt finālā, maksimāli labi nobraukt. Pēdējo braucienu ir tā, ka nobraukts ir labi, iekļāvos, līdz finālam esmu ticis, komanda arī ir tikusi, kopumā nobraukts ir labi. Paldies komandai! Astoņdaļfinālā tikām visi. Tur arī palikām. Konkurence diezgan spēcīga šobrīd. Nekur baigās kļūdas nepieļāvu, cik es pats teorētiskā faktora visu izdarīju, ko varēju.